ko? Mēs varam sākt. Jā. Jā. Kā jau mēs teicām, ka šo otrdienu mums būs neparasta lekcija. Pirmkārt, pirmajā daļā mēs noslēgsim projektu Izmaini savu dzīvi 90 dienās pirmo sezonu. Jā, 2019. gada pirmā sezona. Pirmā sezona, jā, kura sākās 1. janvārī. Piedalījās mums daudz cilvēku, jā, un īstenībā es pati biju šokā par visiem tiem rezultātiem, kas tika publicēti un ko cilvēki dalījās. Mums bija īstenībā slēgtā grupa. Mums bija čats, kurā cilvēki droši arī rakstīja tās savas sajūtas un tās savas izmaiņas un visu tās atklāsmes, kas bija šajā, teiksim, periodā, ko viņi bija sajutuši. Un, iznībā, man ir liels prieks un vispār gandarījums par to, ka mēs to vispār uzsākām, jo viņš varēja arī nesākties, jā. Jo mēs viņu sākām reāli palaidām gada beigās. Un visi vēl teica, ak, Dievs, nu kurš tad gribēs no 1. janvāra? Visi taču tagad domā par svētkiem, kurš jums tur pieteiksies. Un tu biji vienīgā, kas teica, nē, tieši vajag no 1. janvāra. Nē, jā, ja jūtam, ka vajag, un man bija tā sajūta, ka vajag. Un kad būs cilvēki, kas īstenībā tieši no šis te svētku laiks bija, nu, priekš kuriem cilvēkiem varbūt daudziem bija tas laiks, kurā viņi pārdomāja vispār savu dzīvi, kādā viņi... Dē ir, ja, bišķi tā maigi izsekoties daudzi, ja, kad vajag, nu, tieši 1. janvāris būs tas, ka cilvēki sagribēs kaut ko tiešām izmainīt, un viņi būs gatavi iesaistīties un gatavi rakstīt tās apņemšanās anketas, un tik tiešām bija treneri ļoti daudz, un dalībnieki bija vēl vairāk, un tie rezultāti, kas tika saņemti, viņi bija īstenībā ļoti, ļoti... Nu, īstenībā var tikai pabrīnīties, ka 90 dienās var tādus rezultātus sasniegt. Dažiem mums cilvēkam... jau pēc pirmā mēneša bija. Jā, jau pēc pirmām nedēļām dažiem bija. 5 centimetri, es atceros ļoti spilgti. Pirmās nedēļas 5 centimetri apjomā. Kā? No kā? Jā, man bija arī vīrietis projektā, kurš jau pēc mēneša viņš, nu, īstenībā viņš nevarēja pats un uzlīdz tūlītēji aiziet, jā, un pēc mēneša viņš jau brauc ar riteni. Viņš izdēra bilirona kursu un vēl pāris produktus, ko ir uzrakstījusi, bet viņš, diemžēl, nav padalījies ar rezultātu. Mēs tā publiski to nepublicēsim, bet, nu, rezultāti ir fantastiski. Vēl kaut ko tu vari pateikt? Nē, man arī projektā cilvēkiem ir ļoti, ļoti daudz labu rezultātu, un patiesībā manā komandā arī nāca cilvēki, kas jau tā kā bija iepriekšējos projektos, un viņi grib turpināt, viņi grib nākt, viņi grib būt tajā sabiedrībā, viņi grib būt tajā domāšanas veidā, un šos rezultātus uzlabot arvien vairāk, jo no iepriekšējās izlauzes arī Anita Zirni, kas bija, jā, viņa arī turpināja, jo tāpēc, ka faktiski nokļūst jau tie cilvēki tādi, ka tas komplekts ar to visu, kas nu ir sakarājies gadu gadiem, tad tas saraksts ir tāds pamatīgs, un nu tad vajag ilgāk to laiku, lai tā kā to visu smuki apstrādāt, bet nu rezultāti tiešām ir brīnišķīgi. Žēl, ka daudzi nav gatavi ar to dalīties, bet nu ir tā kā ir, tāpēc, bet toties mums, man liekas, ir ļoti daudz arī drosminieku. Jā, mums ir rekordskaits drosminieku. Jā, mums ir drosminieki, kuri piedalīsies. Izlozē, jā. Manuprāt, vispār šis projekts, tieši šis projekts no janvāra, viņai pirmkārt rekord liels skaits dalībnieku. Čats muģēt muģēja. Tik daudz telegramā vakaros un tik vēlas neesmu sēdējusi pat privātajās lietās, jā. Par to jau liels prieks, ka tik daudz cilvēku sāk pievērsties citām iespējām, jā, jo viņas ir galvenais ir meklēt. Nu, tad par to jā, liels prieks. Un pastāstīt vēl par savu kopu vai? Es domāju, mēs par tiem cilvēkiem, pēc tam es vēl īstenībā pateikšu milzīgu paldies visiem treneriem. Pilnīgi visiem arī dalībniekiem, jo tur jau beigās dalībnieki sāka palīdzēt tiem, kas jaunāki un tur jau gāja, tur viens otram gribēja tiešām palīdzēt, jo tas ir milzīgs darbs, jo kaut vai atbildēt uz vienu jautājumu, ja? Cilvēkam jau liekas tikai tā, ai es pajautāšu. Citreiz pats viņš varbūt pat nepadomā, ka varbūt viņš pats zina jau to atbildi, bet gribās pajautāt. Bet reāli tajā jautājumā, lai tu viņu atbildētu, tev ir jāiedziļinās. Un tā ir arī
nu, milzīga enerģija, ja, kas tiek patērēta no treneru puses, ja, lai iedziļinātos vispār tajos jautājumos, lai pareizi noformulētu savu atbildi. Bet atkal no otras puses tas bija milzīgs treniņš visiem treneriem. Jā, tā bija milzīga pieredze un ieguvām mēs visi, ja, ne tikai dalībnieki, kam ir fenomenāli rezultāti un arī zināšanas. Ja, šobrīd jau daudzi paši ir treneri un konsultēja jau citus. Pēc pirmā mēneša man tā bija, ka daudzi aizgāja arī biznesā, ja, ja mēs par biznesu runājam, variet mums pievienoties, kuri vēlās, ja? Mēs aicinām savā komandā arī cilvēkus, kas grib kaut ko vairāk no šīs dzīves, kas grib palīdzēt citiem, ja? Kas grib dzīvot savu brīvu cilvēku dzīvi. Nu, lūk, un tā kā tas iegūms bija appusējis, un paldies visiem drosmīgajiem jautātājiem. Šis otrais, mums jau ir otrais projekts sācies aprīlī. Nu, tur tāds klusubiņš pagaidām valda. Es domā, pagaidi, jā. Visi aizņemti ar saulītas baudīšanu. Man interesē īstenībā, vai tur kaut kas notiek, un cilvēki dara, vai viņiem viss ir skaidrs. Taču var būt. Vai arī treneri, vai arī sapmā viņi uzdot jautājumus pat tiešo saviem treneriem, kā manā gadījumā. Es jau rosinu savas meitenes uzdodiet jautājumu arī čatiņā, lai pārējie dzirtu un uzreiz saņem atbildi, ja, jo iespējams tava atbilde noder vēl kādam. Ja. Bet nu, pagaidām viņi visi vēl tikai jautā man. Nu arī labi, dažreiz tā arī varbūt, ka vajag. Tad ir tas komunikācija treneri un arī ir forši. Jā, mēs nevienu nespiežam. Tā, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Mums cilvēki 11 no šīs te projekta grupas ir dalījušies ar saviem rezultātiem. Un ir viens rezultāts fantastiskāks par otru, bet mēs šeit nevērtējam ne kilogramus, ne apkārtmērus, ne cik bija traki un tagad cik vau, ja. Mēs runājam vienkārši, jo jā, jau cilvēkam ir kaut vai mazākās izmaiņas viņa dzīvē, ja, pozitīvās, ja, kaut vai enerģētika sakārtojusies, vai tas nav nenormāli liels iegūms, ja, ja cilvēks sāk, teiksim, varēt, ja, normāli dzīvot, ja, būt priecīgs no rīta, būt priecīgs vakarā, ja, nevis noguris, nomocīts un bez spēka, bez enerģijas, ja. Kaut vai elementāri izkāpt no gultas, jā, ko sākumā daudz projektu dalībnieki pat nespēja, jā. Un vispār pat fiziski viņš nespēja, jo viņam sāpēja visas malas, viņš paiet nevarēja. Nu, tas ir vēl nopietni. Jā. Nu, ko varbūt iepazīstināt ar saviem dalībniekiem, kas ir tagad izlozēks piedalās? Mana būs izlozē Ilona Pārdiņā, starp citu Ilona Dombrovska. Dombrovska. Ja tu skaties, sveicies. Un Ilona daudz lēmas dzimšanas dienā tur šodien. Šodien? Jā. Un viņa ir trenere būs dāvana. Jā, nu viņa trenere bija Vita Kovaļenko. Un Ilonai gāja visādi. Viņa arī ir publicējusi šo rakstiņu gan savā mājaslapiņā, gan arī Vitas mājaslapiņā. Bet tas tāds ļoti, ļoti svarīgais, kad es arī gribu aicināt citus, iesākot projektu, lūdzu nomēriet savus apkārtmērus. Jo, kāpjot uz svariem, nevienmēr tas rezultāts ir tāds, kā jūs iedomājaties tur mīnus, bet Ilona mums ir brīnišķīgs piemērs, ka viņa to izdarīja. Un viņas kopēja apkārtmēri visur nogainost mīnus 36 centimetri. Oho! Gan viduklis, gan uzne. Visur. Rokas, jā. Rokas, jā. Varbūt, nu, te nav glūži, bet, nu, te viss, nu, 36 centimetri. Bet pēc svara nav nekādas. Un pēc tādas. Svara nav. Nē, svars ir tikai mīnus 1,5 kilogramu. Jā, bet viss ir uz apkārtmēriem. Protams, tā ir pašsajūta, tā ir enerģētika. Tas ir viss kopā ir ļoti, ļoti uzlabojies. Bet galvenais arī tas liekais tā kā nu, apjoms ir nogājis nost. Un vēl viena lieta, ko es arī gribu aicināt, arī tas bija Ilonas sakarā, es to saku. Ja sākumā ir sliktas dušas vai sliktas sajūtas, tas nozīmē, ka tas ir process. Tātad produkts strādā. Ja, produkts strādā un organismā notiek šīs pārmaiņas, tāpēc nevajag apstāties. Ir tam jāpārkāpi pāri, ja, kad pirms jāšanas kalnā taču ir bedre, lai tiktu tā kā. Ja, tas par Ilonu.
Mācis Ilona. Apsveicam, Ilona, jau ar to, ka tu esi ieguvusi savu jauno pašsajūtu un jauno izskatu. Es domāju, izmēra apģērba. Jā. Nu, es varbūt mazliet paskaidrošu, kāpēc tā ir. Visi jau grib svaru. Viņi visi skāpj uz tiem svariem un skatās, bet šeit notiek pavisam cits kaut kas. Cilvēkam aiziet liekais šķidrums, liekā tūsku, un tauki, kā likums, ir vieglāki vienmēr kā muskuļi, kā cieti audi, kā kaudi un tā tālāk. Ja? Šeit mēs dodam arī dabas nutrientus, līdz ar to, kā saka, šie te audi, viņi kļūst biezāki, izturīgāki, kauli kļūst stiprāki. Ja? Kā mana kosmetologa saka, viņa saka, es nezinu, ko tu tur lieto, tev visa tā āda, viņa piepildīta. Tātad mēs piepildam šūnas, un tas nenozīmē, ka noies svars. Ja? Bet tātad galvenais īstenībā tajā projektā ir tas, ka noiet tas apkārtmērs. Bet kauli, piemēram, paliek cietāki, āda paliek stingrāka, nostieptāka, ja? Un tas tik daudz arī neatspoguļojas uz to svaru, mēs uz to vispār nekoncentrējamies, jo praksa rāda, ka meitenēm vienkārši lieliski aiziet apjomu, bet ar svaru ir tā kā ir. Un varbūt, ja cilvēks kaut vai bišķiņ nodarbojas ar sportu, viņam tomēr pieaug arī mazliet muskuļi, un viņi vienmēr ir tā kā smagāki par tiem taukiem, un vienalga vajag skatīties uz sevi vienkārši kopskatā. Pirms un pēc, kāds es izskatos, kā es jūtos, nevis cik es sveru. Īstenībā to jau vizuāli pēc sejas var redzēt. Ja vienkārši pataisat bildes, tad tas vizuālais jau tu redzi, ka pēc gaišāks, smaidīgāks, arvien atvērtāks. Tādas ir tās pārmaiņas patiesībā. Mm. Jā, seja noreagē pirmā, manuprāt, vispār visātrāk seja vaipsti. Tā kā paceļas tur, kur varbūt bija nošļucis, piepildās ar ūdeni. Jā, ar aminus kādēm. Jūs anītīm teiktu? Jā, man bija 4 dalībnieces ļoti dažādām vēlmēm. Divām no viņām projekta gaitā pilnīgi bija jāmaina plāns. Sākotnēji tas plāns bija uzstādīts attīrīšanās dziļā, bet tā dzīve rit uz priekšu. Pēkšņi kāda atcerējās par ļoti nopietniem pasākumiem ar lielām slodzēm sportiste un gadījās mazliet arī Nu, nevar teikt trauma, bet organismas noreagē. Katram jau viņš reagē savādāk. Un tāpēc bija krasi jāmaina, bet nu, pieturējāmies pie tādām vispārējām līnijām. Otrai sievietei arī pēkšņi atcerējās, ka jāraksta studiju darbs vai nervi un tik smagi. Protams, ka mēs koncentrējāmies uz esošās situācijas risinājumu. Līdz ar to attīrīšana atkal mazliet pabīdījās. Tā ir pilnā apmērā, kā mēs plānojām, viņa pabīdījās tālāk. Es domāju, ka meitenes turpinās tālāk vēl šo attīrīšanu. Kāpēc es teicu dažādi rezultāti? Man pirmo reizi pieredzē bija tas pārdzīvojums par katru 100 gramu, Gundega mana mīļā, jā. Es pārdzīvoju par viņa 100 gramu nevis zudumu, bet nākšanā klāt, jo cilvēki ir dažādi. Manā gadījumā nāca cilvēki gan ar svara zaudēšanu, kuri vēlējās nomest svaru, gan tādi, kuri vēlējās klāt svaru, jā, Un es parasti par tādiem cilvēkiem dzirdēju, bet nekad nebiju sastapusi savā dzīvē. Un es jums godīgi teikšu, ka svaru pieņemt, tas ir krietni smagāk nekā nomest. Es tiešām cīnījos par... Es jau viņai to neteicu, jā? Bet par katriem 100 gramiem es katru reizi tikai jautāju, kā zvans, kā tev ar svaru? Un beigās mums to, nu, izkļūt no tā nulles punktu izdevās, un tas viens kilograms, kas nāca klāt, nu, viņš ir tik svētīgs, un man liekas lielākais darbs, jā. Bet, nu, katrs cilvēks man patika ar ko, ka tas mērķtiecīgums bija tik liels. Nu, ir viena lieta, ka tu katru dienu kaut ko dari mērķtiecīgi, sasniedz rezultātus, bet tev blakus nav manis. Es esmu telefons, es esmu tikšanās varbūt reizi divās nedēļās, reizi mēnesī. Un tu paliec pats ar sevi. Un tā cīņa pašam ar sevi ir parasti vissmagākā, manuprāt. Un tie rezultāti, viens ir, ka mēs treneri priecājamies, ļoti priecājamies. Bet dažbrīd liekas, ka mēs priecājamies vairāk par viņiem. Jo cilvēkam ir panākums pārlaust sevi, iziet no šīs komforta zonas un sasniegt mērķi. Un tā ir tāds kā ākis lūpā, man kaut kas sanāca 90 dienās, tātad man sanāca vēl lielāki rezultāti gada laikā, divu gadu laikā. Un nevajag skatīties, ka citam jau rezultāts ir mēnesi tāds, kā tu gribi, jā, uzreiz, bet tev nekā. Katras organismas noreagē savādāk. Nu, es esmu vispār spilgts piemērs ar šī gada attīrīšanos, jā. Kaut gan attīros jau 3 gadi, tikai šogad, beidzot no dziļiem slāņiem nāk laukā, tas, par ko es sapņoju, nu, atrisināt, nu, Nu, te nevajag sevi šaustīt, ka nesanāk tik ātri, ir vienkārši jātic un jādara.
Nu, tas laikam tas lielākais iegūms. Un manā gadījumā trīs sievietes dalījās ar saviem rezultātiem. Ceturtā cienu viņas izvēli, tas ir cilvēka izvēle, gribu, negribu. Ļoti priecājos par viņas rezultātiem. Ieminējās Vineta, papildinu viņas gadījumā, bija tieši tas pats. Nu, pat pagājušā nedēļa atnāk pie kosmetologas un jautājums, ko tu darīji ar savu seju, tev mazo grumbu nav, tev āda ir piepildīta ar škidrumu, beidzot nav nu, teiksim, šīs škidruma zudums, jā, ūdens zudums, viss ir kārtībā, ko tu darīji, ja? Ja domāties, jau pamana speciālisti, kas ar to cilvēku strādā reizi mēnesī vai biežāk, Nu, un ja cilvēkam no malas to pasaka, tu pats varbūt to neredzi, teika, o, jā, nu, un tā tas notiek. Svarīgāk ir tad, ka pasaka, ka svešs cilvēks nevis jā, kāds, kas projektu, jo viņi jau uzreiz zina tā, domā, aha, jums jau izdevīgi, kad es labi izskatos, bet tad cilvēks no malas jau sāk teikt. Speciālisti, tā, jā, kas tiešām jā. Zina, ko saka, nu, tad tiešām novērtē. Un tā bija ar matiem, starp citu. Uzreiz frizieris saprata, ko tu dari, tev ir cita mata struktūra, tev aug savādāk mati, viss notiek. Tas tā ir. Nu, iepazīstini, vārds uzvārds. Tā, šie nav anonīmi. Nē, nē, šie nav anonīmi. Oficiāli visos sociālos tīklos publikāt. Sāksim alfabēta secībā Aija, Aija Rogale, mūsu sportiste, tiešām panākumiem bagāta sportiste. Skolas direktore, mamma, ļoti cienījama, vada biedrību sporta savā apvidū, jā, kas tiešām šobrīd apauk ar cilvēkiem, sekotājiem, veselīga dzīvesveida. Aija griezās ar to jautājumu un vēlējās atrisināt tieši imunitātes stiprināšanu, jo pagājušā gada nogalē pēc sporta sezonas diezgan krasi un ilgi bija novērojami veselības pasliktinājumi un vēlējās saglabāt to savu sportisko rezultātu, jaudu, izturību sacensībās, jā, tas ir saprotams. Un godīgi sakot, tieši sportistiem ir nevis grūti, bet ir tas izaicinājums, kā saglabāt rezultātus gadiem ritot, jā. Tieši tā, jau 50 gadi, laiks iet, jā, mēs jaunāki nepaliekam, nolietojas orgāni, nolietojas sportistiem vispār kauls, balsta sistēma, ja muskuļi savādāk sāk uzvesties, kā to izdarīt. Un man tiešām prieks, ka mums 90 dienu laikā izdevās panākt pietiekami labus rezultātus, lai cilvēks tālāk šo sezonu jau ir uzsācis ar tiešām labiem rezultātiem. Laikam tas tāds, ja skatās, tādā, nevis statusu, bet pašsajūtu, tad Aijai ir sasniegts 2011. Gada rezultāts. Tagad, 2019. Gadā, sacensībās ir uzrādīti 11. Gada rezultāti. Tātad, mīnus 6 gadi, ja? Jā, mīnus vairāk kā 6 gadi. Nu, manuprāt, sportistam tas ir vairāk 8, bet es atceros 6 gadi. Varbūt jāiekļūdos, jā, varēs palabot komentāros. Nu, vienalga, pat ja gads, tas jau ir rezultāts. Bet te ir vairāki gadi, vairāk nekā 5. Jā, par to liels prieks un turpinam uz priekšu un šobrīd viņi iedvesmo ar savu paraugu arī citus sportistus, kuri uzskata, ka, nu, teiksim tā, akna necieš, jo būsim godīgi sportistiem pienskābe, atklāts jautājums, kur viņa pēc tam paliek, kā viņa iespaidu orgānus. Jā, tomēr akne ir jāstutē, organismas kopumā ir jāattīra no pieckābēm. Attīrīšanas jautājums daudz smītņo, es pati zinu, jo strādāju jau ar daudziem sportistiem. Nu, tas ir nopietni un te ir rezultāts. Labi, nākamā Alla, Alla Šuļa. Alla griezās. Alla vai Aija? Alla. Nekas. Alla griezās ar šo vēlmi samazināt svaru un ar vēlmi mazināt to dienu skaitu, kas viņai ir uz slimības lapām, kad bērniņi slimo. Tātad arī par ģimeni rūpējoties, ja par bērniem konkrēti. Nu, teiksim tā, Allai uzreiz noreagēja organismas ar ļoti vienu labu rezultātu pirmajā nedēļā. Tad mēs lietojām Coral Detox, vadījām toksīnus no škidrumiem un no taukiem, un organismas norēģē tā, ka viņa mūsu lielā saldumīle vairāk negribēja saldumus. Cepumiņi stāv, konfektīte stāv uz galda mājās, virtuvē, iet garām vienaldzība. Ļoti retu reizi. Būtiski samazināja kafijas daudz, un organismas vienkārši vairs neprasīja. Nu, iedomāties, ja cilvēks to gadu gadiem dara, un pēkšņi kaut kas tik būtiski mainās, un zinot to, ka tas saldums ir tas, kas svaru viņai tikai pieliek klāt, nevis mazina, nu, prieks bija neizsakāms. Protams, uzreiz bija pirmā nedēļa, Facebookā ziņa, jā, man negribās saldumus. Alla bija no tiem cilvēkiem, kuriem mēs mainījām, tāpat kā Aiju, mainījām projekta laikā pilnībā programmu, un, jo tā nervu slodze, smadziņu darbība bija jāuzlabo, lai pabeigtu studijas, jā. Un lepojamies ar Allas devītnieku.
strādājoša mamma, divu bērnu māte, ja, ziemas sezonā, viss notiek skolā darbs un bērni un ģimene un deviņi studiju darbs. Nu, manuprāt, arī pierādāms fakts, ka uzlabojot smadzeņu darbību, apgādājot smadzenes ar visai tā nepieciešamām vielām, plus strādājot ar nervu sistēmu, jo bezmiega naktis, kad darbs ir jāraksta, tad pilnvērtīgi jāstrādā uztraukumu eksāmenos, nervu sistēmu plus smadzeņu varošana, nu, parādīja tik labus rezultātus. Jā, svars arī gājenos, tad 2 kilogrami ir bez sporta, ņemot vērā, ka viņa man bieži sūdzējās gribas ēst ļoti, jā. Tad mēs atkal secinājām, kas ir tas, kādēļ gribas ēst, nu, izrādījās nervu sistēma. Viena alga 2 kilogrami nost arī ļoti, ļoti iespējīgi rezultāti, un pats laikam lielākais viņai prieks ir par bērniem. Pirmais gads, kad beidzot iztika bez antibiotikām, un noslimoja, manuprāt, tikai vienu reizi, uzreiz projekta sākumā, uzreiz ķerāmies klāt dabas vielām un pēc tam ziemu vairs tik nopietni neslimoja. Un, kas interesanti, arī tik ātrāk galā, manuprāt, 5 dienu laikā slimība beidzās bez antibiotikām. Kā viņi man teica, aizgājām pie ārstārsts, kā atkal izraksti antibiotikas. Mēs pamājām ar galvu, jā, nopirksim. Protams, ka nenopirkam, bet tika galā ar dažām dabiskām lietām. Viss. Nekas daudz, nekas sarežģīts īstenībā. Lai tā turpinam. Tālāk. Un tālāk ir Gundega. Mana Gundega, jā, tā ir sieviete, kura... Gundega Hagendorfa, jā. Un viņa ir tas gadījums, kad mēs otrādāk mēģinājām to svaru uzņemt, jā. Kad Gundega pie manis griezās, tad es godīgi teikšu redzēju brīnišķīgu cilvēku, stipru sievieti, ļoti radošu būtni, bet ar ļoti skumjām acīm. Es, protams, nestāstīšu, kas ir tam stāstam pamatā, tas nav vajadzīgs, bet šobrīd, ko es dzirdu? Es telefonā visu laiku dzirdu, pat skaļāk nekā pavasara putnus, čivinot priecīgā balsī tieši Gundegu. Jā, par to ir liels prieks, kā viņa pati teica, gaidījām to rezultātu, enerģijas pieplūdums liels, bet beigās sanāca varbūt netik liels enerģijas pieplūdums, kā beidzot, kā viņa pati atzinās spaiņiem nelēju asaru. Tātad nostabilizējās emocionālais fons, un lai gan viņa teica, ka jā, gaidīju pēc kalavadas enerģiju lielu, bet pēc kalavadas jūta ļoti tādas mistiskas, ēteriskas sajūtas. Es saku, nu tad tā, tad tavam ķermenim galvenais jau bija emocionālais fons. Izturība nāks tagad, enerģija nāks, lai iedot laiku savam ķermenim, tagad pabarojam viņu, jāiem pa šūnu barošanu, laiks būs, viss notiks. Bet tas pirmais, kas viņam bija vajadzīgs, tam ķermenītim bija emocionālais fons, ja nelai asaras katru dienu vanna uz grīdas neraud, ja, tad tas ir sasniegums, tas ir ļoti liels sasniegums, tā čivināšana prieks, un plus 1 kilograms man laikam lielākais prieks, jo es zinu, viņiem mērķis ir plus 2 kilogrami un nāk ļoti smagi, ja, bet viens jau mums ir. Nu, jā. Jā. Nu, liels prieks. Jā. Super, super, super. Nu, ko, pastīsimies vienu rezultātu. Indra Šmita mums bija trenere. Meitenei arī Indrai, kā saka, Indras pie Indrām, Indras pie Vinetām. Es vienkārši projektā es tā skatos. Nu, kā tā var būt velga? Tev nav neviena velga? Man nav velga, bet īstenībā es satiku vienu brīnišķīgu būtni, ka mums meitas uzvārdi ir vienādi. Ar vienādi, es uz to tā kā mums vienādi. Jo es vienkārši savu mūžu neesmu satikusi vispār nevienu dzīvu vinetu. Un šeit veikši man grupā. Tas tik interesanti. Velgas visas, es zinu, ka tādas vecāka gada gājumi ir. Nu, varbūt atnāks. Varbūt atnāks, kāda velga. Nu, lūk, bet Indra gribēja arī atbraukt pati un pastāstīt par savu meiteni, bet viņai tur vajadzēja doties pie mazbērniem, jo ļoti viņiem tur nelēms gadījums noticis ir. Tāpēc viņa mums ir atsūtījusi video ierakstu, tātad šī ir Indra. Pagriezīju, jā? Palīdzēt to. Šī ir mums Indra Šmita, jaukā trenere, un viņas trenējamais mīļais cilvēks, Indra Bunze, kurai ir arī fantastiski rezultāti. Meitene, kas arī sākumā teica, ka nepublicēs tavus rezultātus, bet viņa ir publicējusi un ar visām bildēm, un īstenībā treneriem nevar būt lielāks paldies, kā publicēts cilvēkā rezultāts, protams. Jo īstenībā jau, protams, kā visi saka, nu jūs jau te daudz ko dārat, visu kaut ko stāstat, bet kur tad ir redzami tie rezultāti? Ja, un ja kāds padalās, tas ir milzīga, milzīga pateicība tiem cilvēkiem, kas ar viņu ir strādājuši. Nu, lūk, pastīsimies, es ceru, man te visu iedosim. Halo! Sveiciens no Valmieras, no divām Indrām un no mazās Esteres pamāju. Indra ir mans trenējamais, jā. Kas piedalījās, nāču es arī, lai mēs tev varam redzēt, kas piedalījās arī projektā
izmaina savu dzīvi 90 dienās. Mēs neredzam Esteri kaut kā mums tā nav šitāte. Mēs te esam šausmīgi skaistā vietā pie tādas skaistas trūkla, kas te jau gan iz tā kā vasarā pilnīgi prasās iet peldēties, tikai bišku pa vēs vēl. Bet es gribu pajautāt Indrai par viņas izmaiņām. Jā. Kādas viņai viņas bija? Bija izmaiņas. Ir izmaiņas, ir fantastiskas. Ne tikai, varbūt svars ir tikai 4 kilogrami, bet izmērs ir tīri. Nav tas piepampums, kas bija agrāk. Nav nogurums, nav galvas sāpes, nav ikdienā, kas bija galvas reiboņi vai smagumi kājās pēc garas darba dienas. Nu, ja agrāk es no rītiem cēlos nogurusi un tāda aizkaitināta un dusmīga jau no rīta, tad tagad, man liekas, vienkārši varētu kā spridzeklis no gultas izlikt. Arī naktī. Es varu piecelties arī piecos un būt ar skaidru galvu. Un tas, ka mans darbs ir arī pie kases un jāzina neskaitāmas summas, tad tagad tas ir tik liekas tik raiti, tik viegli. Vēl kas ir, man patīk, tagad beidzot es māku normāli dzert ūdeni. Pareizi dzert. Un tas jau ir tā kā rituāls, jau no rītiem jau... Dzert ūdeni un krāsot acis. Tas jau ir jau ideāli vienkārši. Un kas vēl tāds ir? Nu jā, tas dzīvesprieks. Tas tā laimes sajūta. Es domāju, ka tas nāk ar visu kopā ar visam. Bija, protams, sākumā bailes. Tā jocīga sajūta par tam kā saka, tiem tabletītēm. Tas viņas ir, viņas jā, bija jā. Daudz, viņas ir daudz. Jā, jā. un tad dažbrīd liekas, nu, vai tiešām, bet nē, ja ir rezultāts, tad fantastiski. Un ko es varu pateikt, es beidzot nenožēloju ne eiro par to, kur es esmu ieguldījusi sevī, beidzot sevī savā, es nezinu, es esmu laimīga, bērns ir laimīgs, līdz ar to arī viņa izgāja līdzīgu kursu ar mani. Abas vienādi mēģinājām un super, es ieteiktu, ja vien ir iespējas, es ieteiktu šo superīgos jūs cilvēku, ko es jūs iepazinu, kaut gan tikai caur Facebooku, caur televīziju uzvazvēju. Bet, nu, super. Jā, jo Indru es arī satieku tā... Tiešajā laikam es satieku Indru tikai otro reizi, mēs tā redzamies, vai ne? Šo 3 mēnešu laikā. Kaut kā mums te tumši paliekās, tad kā gaišs, jā, laikam saule riet un lec atkal. bet vēl bija kaut kādas tev izmaiņas, vēl bija tām pārpiņām jau uz kakla, jā? To es tiešām, man ir kopš mazā piedzima, man ir, var teikt, ap kaklu bija, ir daudz zimumzīmes. Tieši tā kā uz āri tās polipi saucamie. Nu, ir man viņas daudz, bet es viņas nenobildēju, jo pat mazā saka, ka mazākas ir palikušas, ka nav, ka vienkārši ir izzudušas, ka ne, es neticēju, es nedomāju, ka arī tās lietas var pazust. Tas tiešām ir brīnums, un es turpināšu, es noteikti turpināšu. Es gribētu redzēt sevi pēc gada. Es tiešām, es iešu pa visu banku. Un noteikti nākošu gadu mēs brauksim kopā arī uz Baltijas vilni. Vajadzētu. Nu, noteikti. Vajadzētu, noteikti, jā. Brauksim kopā, vai ne? Jā. Un es sapratu, arī mazais zaķis dabūja arī kaut ko no tā visa komplektiņa padzert, vai ne? Gan bija kaut kāda apslimšana. Arī. Tāpat, jā, bija tā kā mieza ļoti liela elkoņa iekšpusēs un grieza zobus naktī. Bet, jā, attīrījāmies, tad pabarojām šūnas un visu. Ūdeni jau nelabprāt dzēra, bet, nu, tad, kad mamma lika, tad bija. Un kas man patīk bērniem? Viņai parādījās klepus vai kakls vakarās iesāpējās. Es iedevu kaut kā koncentrēt to H500 ar to ūdeni. Un gribat nekacīt. Jā, un viņa visi ir kārtībā. Un bērns ir laimīgs un enerģisks. Un arī es esmu laimīgas. Es vienkārši lidoju, tiešām, darbā es nenogurstu. Ja es 3 dienas strādāju pa 12 stundām, ja es tikko nākus no darba, nu, kā Velga teica, ka viņa izmēģinājas atkal dzert tikai to kafiju, tad es noteikti tagad būtu gar zemi. Es nebūtu spējīgi nonākt, lai es būtu vienkārši mājās un gulēt, bet nē, es esmu enerģiski, jā, vēl varam kaut kur iet. Ļoti jauki.
Tā kā Indra turpinās, arī jā. Kaut arī projekts šis beidzās, bet viņa turpinās lietot šos te produktus. Un tā kā mēs visi esam priecīgi jā. Un gaidam izlozi. Jā! Tā kā, a tā! A tā! A tā! Tā! Man bija Mm. Pilnīgi apa lasaras, es izvēr jau raudu dzīvot. Es saprotu, ka kāds klausās, ko es saku. Nu, tak visi klausās. Klausās, taču. Cik forši. Mēs taču savas, mēs jūs lekcijas sūtam, kas var būt labāks. Tak tiešraidēs arī sako līdz. Es saviem cilvēkiem sūtu noteikti kompleks lekcija. Jā. Tā, pastāstīšu vēl par tiem dažiem, jā, ātri. Nu, tik mums ir laiks vispār. Nu jā, baigi daudz nav laika, izstāstīšu ātri. Man bija projektā viena tāda ļoti mīļa dāma, Inga Guseva, kurai ārsti atklāja ehinokoku saknās. Viņai bija divas ļoti, ļoti smagas operācijas. Un viņa cilvēciņš... Īstenībā ar korāļu klubu produktiem arī rehabilitējās, jā, un arī tīrījās un atjaunojās pēc operācijas un tā. Un par ko man bija vislielākā pateicība par viņas drosmi padalīties. Ar to, ka viņai bija. Jā, tu ejiņi. Ka viņai bija šie te tārpi, jo īstenībā tad, kad mēs cilvēkiem sakam, ka ir jātīrās un ka var būt tārpi, ja, viņi domā, nu labi, tur jau tur citiem kaut kādiem, ko tad tie tārpi vispār var nodarīt, ja, bet tad, kad reāli mēs zinām jau personīgi cilvēkus, kuriem ir atklājuši ārsti šo šīs te, ja, un kad ir jātaisa smagas operācijas un rezultātā cilvēks zaudē daļu aknas tikai tādēļ, ja, ka tie, tad vienkārši mums ir vieglāk runāt ar cilvēkiem, ja. Jūs tā kā, ko te jūs gaidīsiet, ja jūs, ja jūs neveiksiet profilaksiju, jums būs ļoti lielas problēmas, ja, un man paldies Ingai par to, ka viņa dalījās savā profilā, tas bija arī viens no pierādījumiem, ka cilvēkiem ir profilaktiski jātīrās, nevis jāgaida, kamēr viņiem aknes saēdīs, ja, tātad Inga Guseva. Tad man ir vēl projektā viena jauka meitene, Agnete Bušta, viņa ļoti uzdod daudz jautājumus, viņa ļoti daudz visu kaut kas interesē, bet sākumā viņa projektā bija ļoti skeptiska, viņa tur, kā jūs te visi zinat, cik tur tās devas jādod, un Juris teica, ka jāpēd B vitamīnas vesela budele, un tāpat nekas nebūs, un tādu daudz jautājumus uzdev. Bet nu šobrīd ir pagājuši, viņa sākumā teica, ka viņa nejūt rezultātu, bet šobrīd, ja viņa teica, ka viņa dzērusi ir kaudzēm zāles, kaut gan viņa nav veca dāma, ja, bet šobrīd pēc šīta projekta jau, kad viņš ir pagājis, ja, viņa dzīvo bez tabletēm. Un ir izmainījušās nu, arī daudzas lietas viņas dzīvē, ja, un viņas rezultāts arī ir Facebookā, ja, kas grib var pasameklēt un paskatīties. Tālāk izlozē mums piedalās arī meitene Zani Irgensone, kas projektu janvārī sāka kā dalībniece, bet viņai, par cik meitiņai bija problēmas ar ādu, tad viņa nepirka sev šos produktus, viņa pirka bērnam. Un būtībā šie egzēmas un psoriatiskie pleķi trīs mēnešu laikā ir arī nu, pierā, nu, teiksim, tās bildītas pirms un pēc, kad ir nogājušas bērnam šīs te problēmas. Un plus vēl es jaunāko rezultātu redzēju bērniņam, kad viņai ļoti visu laiku pasliktinājās redze, nu, maz, nu, teiksim, meitenīte ar brillēm staigā, un tagad viņi ir bijuši pie ārsta. Un kā blakus efekts, ja, par kaut kādām viņai šobrīd daudz, daudz jau vājākas brillītes vajag. Ja? Tātad mums ir cerība, ka varbūt bērnam arī atjaunosies redze. Tālāk mums ir jā, Zemes Irgensonas treneris, un kas ar meitenī strādā, tas ir Juris Sarjaga. Jā, Juri, paldies tev par darbu. Agnete un Inga bija manējās. Tālāk mums ir rezultāts no Anglijas. Sieviete Inese Nikolajenko, jūs varbūt redzējāt Baltijas Vilnī viņu. Ja, viņai bija arī fenomenāli rezultāti gan ģimenei, gan pašai, un viņa dalījās ar to rezultātu. Gala rezultātā viņa jau mums te bija uz Baltijas Vilni atbraukusi pie mums iepazīties. Cilvēks ir totāli sajūsmā par to, ko produkts dara, un šobrīd arī īstenībā biznesā ir domājināks. Viņas trenerei ir Edīte Daugšti no Īrijas, ja tātad redzat, kā te viss notiek starptautiskais, ja? Es nemaldos, Inga bija vienīgā no Anglijas Baltijas Vilnī. Inese, piecēlās vienīgā viņa. Jā, meitenes jums tur sveicien no Ines. Jā, viņa Ines. Ines, čau, Inesītē, mum. Nu, lūk, un tātad par Ilonu Dombrovsku jau Velga pastāstīja, ja, par burvīgo dāmu, un tad mums ir pēdējais šī rīta rezultāts, kurš tika publicēts, Baiba Ivanovska. Ja, Evita Tidemana ir viņas trenere, bet, diemžēl, neātrumā skrejot,
paspēju tikai iekļaut viņu izlozē. Bet es jums nevaru pastāstīt. Tu atceries rezultātu, Juri? Ar fotogrāfijām tas bija, ja? Tas bija ar fotogrāfijām sieviete, kurā svars nav nokrities, bet fotogrāfijās viņa sevi... Nu, es kaut ko tādu pirmoreiz redzu. Svars nenokritās, jā? Vispār, jā? Vispār, bet... Tas apjoms fantastiski, tas labs. Tas ir grupā, atver grupu, parādīsim fotogrāfiju. Ah, bet viņiem vēl bija ļoti daudz, bet viņiem bija ļoti, ļoti daudz citu rezultātu. Jā. Ne tikai svārs, tur bija ceļgals atrads. Es sapratu, viņiem bija sāpes ceļgalā. Ierakstā, pēc tam redzēs. Mm. Viņai, ko es atceros, bija problēmas ar ceļgalu. Sāpju vairs nebija. Jā, tas ir atrisinājies. Nu, bet tas vizuālais, protams, man aizēnoja to visu tekstu, kad es ieraudzīju, ka tāds ir notiks. Jā, viņai bildītas bija pirms un pēc, un reāli tur, nu, tāds cits cilvēks, tāda pilnīgi tāda slaida būtne tāda palikusi, jā. Tātad Baiba Ivanovska. Nu, lūk, es domāju, mēs esam pietiekoši stāstījuši, pietiekoši jau parunājuši. Mēs varētu ķerties pie izlozes. Daram to. Jā! Un tātad mūsu balva, mūsu lielā balva, ir dziļā satīrīšanas programma Kola Vada Plus. Mēs ceram, ka viņu kā vienmēr saņems tas, kuram ļoti, ļoti vajag ja, šo te programmu. Un re, kur mums te ir visi dalībnieki. Es nezinu, kurš mums ir visneitrālākais, kurš gribētu atnākt. Armāns. Kurš nav iesaistīts? Armāns nav iesaistīts. Tātad no vīrieša... No vīrieša rokas būs viss objektīvāk. Tātad, Kola Vadas izlozē, mūsu laimīgais būs... Būs, man ir. Ja nav saprotams rokliks, varu palīdzēt. Baiba, no Baibas Ivanovskas, Evita Tīdemana. Nu, tad, ko nozīmē dvasme? Baiba, bija vērts, ja? Sākumā, nē, es nedalīšos publiski. Nu, rū! Paldies! Tātad apsveicam Baibu Ivanovsku ar šo te burvīgo dāvanu, ar viņas rezultātu. Es nezinu, man liekas, Kola Vadu viņa vēl nav izgājusi. Laikam ļoti cilvēks viņš gribēja, bet viņa arī īstenībā tik plaši bija uzrakstījis to savu rezultātu un tā patiesi no visas sirds. Tātad apsveicam arī treneri Evitu Tīdemani. Jā, jums ir vienkārši fantastiski paveicies. Gan ar treneri, gan ar šo te izlozēto. Un vēl, kā saka no savas puses, par cik bija ļoti daudz dalībnieku, tad man gribās vēl kaut ko uzdāvināt. Ar man nāc vēl. Vēl mums būs dāvanā vēl diviem cilvēkiem, mēs varēsim kaut ko mazlietiņu uzdāvināt, ja? Un tas būs mūsu pentakans, mūsu kapilāru atvērējs, enerģijas un jaunības atguvējs pentakans. Kam mums tiks pentakans? Pentakančiks. Tā. Indra Bundze. Indra Bundze! Jā, Indrai Bundzē mums ir pentakants, pēc balvām jābrauc būs pašiem. Ja tā jau Indrai ir enerģija. Jā. Un atmiņa skaitļu. Jā, laikam vajag vēl. Nu, un pēdējā dāvanā es paņēmu grifoniju. Man liekas, to mīlu visi, gan jauni, gan veci, gan kaķi, gan suņi. Gan ziltiņas, gan kas vēl mums grifonijas ar kāmīši. Kāmīši un jā, šinšilas. Tātad grifonija mums ir kortizola nomierinātāja un laimes hormonu devēja. Tas ir tāds īpašs augs, kurš stabilizē nervu sistēmu, kas palaiž savukārt izdziedināšanās procesus vispār. Un arī hormonu miega. Hormonu miega. Melatonīnu, jā, tas darbojas uz atjaunošanos, uz jaunību. Nu? No. No? Kuram vajag grifonija mums? Kurš ir pēc? Un Gundega. Jā, Gundega, jā. Jā. Arī domāju, ka grifoniju būs Gundegai. Gundega Hagendorfa apsveicam ar grifoniju. Paldies, mīļie, visiem treneriem, visiem dalībniekiem, visiem tie, kas mums palīdzēja, visiem eņģeļiem, visiem dievišķiņiem spēkiem par to, ka mēs varam vispār darīt kaut ko tādu. Jā, baigi labi. Jā, tātad šo te pirmo daļu mēs beidzam.